jāsāk ar vietas izvēli. Jābrauc, jāskatās, kā man tā vieta patīk, vai šī vieta man uzrunā, vai es tur gribētu tālāk dzīvoties. Ja mēs sākam domāt ar piepilsētu, tad patreiz visticamāk tie varētu izskatīties kaut kādu jau topošo ciematu teritoriju, jeb nu, vienkārši kāda vieta piepilsētā, kur var notikt būvniecība, kur tas ir atļauts. Būtu jāsāk ar dokumentācijas izpēti. Dokumentācija būtu divi veidi. Pirmais ir zemes grāmata, otrais ir kadastrālo datu informācija. Ja mēs zemes grāmatā iepazīsimies ar visu īpašumu juridiskajām lietām, tad īpašumu tehniskās lietas mēs ieraudzīsim kadastra datu bāzē. Ja zeme ir izvēlēta piepilsētā jeb kādā no ciematiem, tad tas varētu būt jau vienkāršāk, jo īpašumu tehniskās lietas jau ir izpētījis zemes gabala jeb ciemata attīstītājs, kur viņš to visu vajadzīgo dokumentāciju iesniegs. Jeb arī piepilsētā, kur jau ir notikusi būvniecība, daudzas lietas var uzzināt kaut vai no kaimiņiem. Kadastra informācijā tomēr ir vērts apskatīties un pārskatīt, kas tur ir, kas nav, jo daudzas lietas ir jāredz ne tikai zemes robežu plānā, ar ko noteikti varētu būt pamaz. Bez zemes robežu plāna ir vēl visādi plāni, tai skaitā zemes apgrūtinājuma plāns, kurā var redzēt informāciju par to, ko ar to zemes gabalu var darīt, jeb varbūt arī nevar darīt. Neskatoties, ka varbūt kaimiņi ir uzbūvējušies, var gadīties, ka izvēlētais zemes gabals atrodas kādā no teritorijām, zonām vai liegumiem, kur, lai arī viņš ir labs un smuks, bet īstenībā būvēšana var būt apgrūtināta. Ja izvēlēts zemes gabals kādā ciematā, ir vērtīgi sazināties ar ciematu attīstītāju un saprast, kādi vēl papildus iespējamās saistības varētu būt, jo zemes ciematu attīstītājs noteikti būs ielicis kaut kādas savas vēlmes, noteikumus, kas saistīti ar zemes gabalu ciematā izmantošanu. Tas varētu būt ceļa apkalpošana, apgaismojums, komunikācija apkalpošana, jeb vispār kaut kādi noteikumi, kas katrā ciematā varētu būt atšķirīgi. Tās ir lietas, ar ko ir vērts iepazīties, jo mēdz gadīties, ka ciemata attīstītājs izliek tādas noteikumus, kas ir, nu, parasti nemaz pat neienā galvā.